Vēl kāds pavērsiens vienā no pēdējā laika skaļākajām prāvām dubultslepkavības lietā, kur par divu savu bērnu nogalināšanu Balošos tiek tiesāta viņu mamma Ginta Vojciša. Vīrietim, kuram tobrīd ar Gintu bija izveidojušās attiecības, ir aizdomas, ka izmeklētāji pārkāpuši savas tiesības. Vīrietis atklājis, ka pēc viņa mobilā telefona pievienošanas krimināllietai lietiskā pierādījuma statusā kāds turpinājis telefonu aktīvi izmantot, meklējot dažādus datus internetā. Prokuratūra iespējamo mobilā telefona nelikumīgo izmantošanu lūgus pārbaudīt policijas iekšējās drošības birojam. Stāstāja Kīnce. Otrdien tiesa sāka skatīt kriminālu lietu, kurā divu mazu bērnu māmu Gintu apsūdz abu zēnu nonāvēšanā. Viņa savu vainu neatzīst, policija uzskata, ka vaina ir pierādīta. Pati apsūdzētā neiebilst pret atklātu tiesas sēdi, jo uzskata, ka tikai tā sabiedrība uzzinās, kas īsti notika. Apsūdzība balstās uz to, ka abi nogalinātie puisēni Gintai traucējuši jaunajām attiecībām un ka mēnešiem ilgi viņa datorā apmeklējusi lapas, kurās lasījusi par nonāvēšanu. Gintas draugam šajā dubultslepkavības lietā ir liecinieka status. Viņa mobilo telefonu policija dienu pēc slepkavības izņēma kā lietisko pierādījumu. Izmeklētājas solīja telefonu drīz atdot, bet neatdeva. Telefons reģistrēts uz vīriešu uzņēmumu vārda, un tajā bija arī biznesam svarīgi kontakti. Sākumā viņš mobilo sakuru operatoram pieprasīja izziņu par datiem, lai pierādītu savu alibi slepkavības brīdī, bet vēlāk izziņā ievēroja, ka policijā telefonu pēc izņemšanas aktīvi turpina lietot. Savu alibi es uzreiz arī sapratu, ja to, ka es ievēroju tajā brīdī, nu faktiski kāds viņu ir lietojis pēc izņemšanas, ja. Nu, to es tai brīdī es vēl norakstīju tikai uz to, ka nu kāds gribēja paspēlēties ar telefonu. Vai. Nu, mazums, jā. Taču viņš tomēr nelikās mierā un pieprasīja operatoram vēl vienu izdruku. Šoreiz operators atbildēja, ka informācija varot sniegt tikai tiesībsargājošām iestādēm un dati bija laboti. Kas ir interesanti šajā otrajā izdrukā, it kā jā, internets joprojām ir ticis lietots, bet tas, kas parādās, ir pazuduši lielākie lietojumi, un tie nav tur pāris kilobaiti, tie ir megabaiti, teiksim, 100 un vienā dienā, un otrā bija kaut kā 70. Jā. Vēlāk no Gintas advokāta vīrietis saprata. Pamatā apsūdzība balstās uz to, ka Gintas lepkavība plānojusi rokoties internetā. Viņš pieļauj, ka no viņa telefona apmeklētas tās pašas lapas. Visa lietas būtība jau ir pareizi formulētā jautājumā, jo ja ekspertam pajautā, vai no tā telefona ir ticis līsts tur un tur, viņš saka, jā, ir līsts, jā. Tāpēc viņš uzstāja uz neatkarīgu ekspertīzi. Es vēl joprojām uzstāju uz to neatkarīgo ekspertīzi, es esmu gatavs par viņu samaksāt, man jau neviens to neļauj darīt, jā. Un te nebūtu nav runa par kaut ko, jo man arī ieteica, teiksim, veikt šo ekspertīzi ārpus valsts robežām, ņemot vērā to, ka tur ekspertīšu birojā stabilā, ja. Tagad ir sākusies arī zināma kaut kāda staigāšana un te tautā daudz ko runā, ja. Bet nu divas amatpersonas ir atstādināts, nu ne jau pa skaistām acīm atstādina augstas policijas amatpersonas, ja. Un ka šīs te lietas ar tiem pierādījumiem un viņu ne jau viltošanu, ne pareizu traktēšanu. Teiksim tā, jā. Policijā skaidro, ka to, ko drīkst un ko nedrīkst darīt ar lietiskajiem pierādījumiem, stingri nosaka krimināla procesa likums un vairāki ministru kabineta noteikumi. Nav pieļaujama situācija, ka kāds ar lietisko pierādījumu rīkojas pretēji tam, kā tas ir noteikts. Ja, piemēram, izmanto to kādiem saviem mērķiem vai vēl kādiem nolūkiem. Un, protams, ja persona uzskata, ka kāda persona krimināla procesa izmeklējot ir rīkojusies neatbilstoši, šai personai ir visas tiesības un pat, nu, principā pienākums vērsties ar sūdzību, un šajā gadījumā tas arī ir noticis. Bet ko jūs paši izmeklētāji, viņi neko nepaskaidro, viņi taču strādā ar šo telefonu? Izmeklētāji uzskata, ka ir rīkojušies atbilstoši un ka pārkāpumi nav bijuši. No policijas saņēmas atrakstīšanos liecinieks lūdza telefonu izmantošanas faktu pārbaudīt prokuratūrai, kas tobrīd bija lietas virzītāja. Prokuratūra 10. augustā lietu daļā par mobilā telefonu iespējamo nelikumīgo izmantošanu ir pārsūtījusi pārbaudas veikšanai Valsts policijas iekšējās drošības birojiem. Un arī šis te iekšējās drošības birojas tad būs tas, kas sniegs atbildi iesniedzējiem par iespējamo mobilā telefonu nelikumīgo izmantošanu. Tāpat to, kas noticis ar pierādījumu, vērtēs tiesa. Arī tiesas procesa ietvaros nu, tiek vērtēts tas, vai visi pierādījumi ir atbilstoši un ierodas kaut kādas šaubas, kas var ietekmēt lietas iznākumu, tad attiecīgi arī tiesa šo te lēmumu pieņem. Gintas tiesāšana sākās šonedēļ un lietā vēl jānopratina liecinieki. Pirmie liecināja ātrās palīdzības mediķi, kas nosmucētos puisēnus centās reanimēt. Gintas draugu plānots iztaujāt tikai septembrī.
Tad arī viņš vērsīs tiesas uzmanību uz to, kas tieši lietojas viņa telefonu lietas kā pierādījuma statusā un galvenais – kāpēc. Aikīnsa, Ivora Žabickis, Ēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.